Latvijas bankas prezidents Mārtiņš Kazāks pēdējā valdības sēdē par valsts ieņēmumiem pat pauda, ka bankas ieskatā ticamāks scenārijs ir nevis finanšu ministrijas piedāvātais bāzes scenārijs, bet piedāvātais pesimistiskākais scenārijs. Ja tas tā piepildās, kā Latvijas banka prognozē, kas tad notiek? Nu, jāatzīst, ka tas ir zināms satraukums, ka man ir zināms satraukums par šo. Otrais ceturksnis arī neizskatās labi ekonomikā. Mēs redzējām, ka ceturksnis pret ceturksni ir būtiski slikti pasliktinājies, un kopumā ekonomiskā izaugsme pirmajā pusgadā ir mīnus 0,4. Teiksim, tā prognozes veido neatkarīgi eksperti, bet nu, nav grūti ar neapbruņot acis redzēt, ka var gadīties, ka ļoti iespējams, kad ir šis negatīvais scenārijs. Un tādā gadījumā tie ir vēl kādi 100 miljoni, kas ir ministrijām jāietaupa? Nu, vai tā tas ir deficīta 3% pārkāpšana? Šo mēs vērtējam, bet, ja viņš, protams, jāskatās, kā viņš attīstās. Ir tā lielā problēma, lai mēs saprastu, ir tā, ka Eiropas centrālā banka joprojām darbina ārkārtīgi efektīvu mehānismu, kas ir inflācijas apkarošanas mehānismu. Jā, bet tas mehānismu. Tā ir un tā ir, vai ne? Nu. Nu, tās viņš ir. Un tad ir, nu, cik var finanšu ministrija mēģina, tiksim tā, šis konflikts ar monetāro politiku un fiskālo politiku. Tas, ko mēs mēģinām uz budžeta deficīta rēķinu uzturēt ekonomiku, ar Eiropas fondiem uzturēt ekonomiku. Nu, tās rezerves arī mums iet uz beigām. Nu, katrā ziņā Latvijas bankas prezidents prognozēja, ka tas deficīts galu galā varētu pārsniegt šogad tomēr šos 3%, pēc kuriem Eiropas komisija jau prasa konkrētus taupības pasākumus. Vai jūs šobrīd... ar šo, nu, Latvijas bet jūs esat gatavi ir... iziet uz šo risku? Nē, mēs diskutējam, bet uzmanīgi ar šo ir arī šogad Latvijas banka prognozēja, ka mēs iebrauksim budžeta deficītā. Tātad šobrīd Latvijas bankas prognozes ir 3,5%, mēs mērķējam uz 2,9%. Šobrīd izstāst, mēs būsim pie 2,6. Ja? Nu, skaidrs, ka mēs vadām to procesu un mēs analizējam, kas notiek. Nekādā gadījumā, vismaz šogad šiet, ka mēs nekādā gadījumā tur neietrāpīsim. Jautājums ir, kādā veidā mēs naudīsim nākamo gadu. Mūsu mērķis ir izvairīties no pārmērīgas budžeta deficīta ierobežošanas procedūras. Tas gan tā ir jaunā lieta. Tāpēc, kā ir izmaksas, no kurienes tas skaitlis 2,6, ja? Un tieši tāpatās arī deficīts 3%, no ar to, vismaz šogad izskatās, mēs tiksim galā.